Vēl īsi pirms satversmes sapulces balsojuma abi rektora amata kandidāti Ilona Meija un Romāns Vanaks varēja īsi uzrunāt sanākušos. Tad sākās balsošana vēlēšanās, kas notika elektroniskā veidā internetā. Pirmajā kārtā jauno rektoru vēl neizdevās ievēlēt. Ilonai Mejai pietrūka vienas balss. Par viņu bija nobalsojuši 20 satversmes sapulces dalībnieki, bet par Romānu Vanagu 10. Attiecīgi sekoja otrā kārta, kurā varēja balsot par Meju vai pret. Patīkams pārsteigums, jo teikšu atklāt, es biju sagatavojusies dažādiem scenārijiem. Meija akadēmijas vadību pārņēma pēc tam, kad no amata tomēr atkāpās iepriekšējais rektors Guntars Prānis. Pārņemot rektoru pienākumus, viņa solīja nodrošināt drošu mācību vidi un atjaunot uzticību vadībai. Es ļoti ceru, ka visi jūtas droši. Ja viņi nejūtas droši, viņi ir aicināti nākt pie manis un mēs šo situāciju risināsim. Bet es gribu atzīmēt, ka ētikas kodeks ir jau tapis jauns. Un tas jau ir milzīgs solis ceļā uz šo krīzes risinājumu. Otrs rektora amata kandidāts Romāns Vanaks sacīja, ka viņa prāt vēlēšana programmas ar Meiju viņiem atšķīrušās minimāli. Viņas priekšrocība ir pieredze, pildot rektora pienākumus. To uzsvēra arī akadēmijas padomē. Protams, esmu viņu ciešāk iepazinies tieši šajā laikā, kad viņa ir bijusi pienākumu izpildītāja. Un jāsaka, es uzskatu, ka droši vien šis novērtējums ir jāspoguļojās arī viņu vēlēšanu rezultātos. Ja tas pusotru mēnešu laikā tas nebūtu tik veiksmīgs, es domāju, ka viņa neiegūtu šo punktu skaitu, balsu skaitu. Turklāt viņa bauda studentu uzticību. Tie darbi, ko viņa ir veikusi mēnešu laikā, ir stipri aktīvāki un tādi stipri iedvesmojošāki nekā tas bija rektora Guntara Prāņa laikā. Studenti apzinās, ka situācija ir uzlabojusies, ka visi, līdz ko kaut kas notikt, visi par to runātu. Izmeklēšanu krimināla procesā aizvien turpina valsts policija. Divi pasniedzēji, kas abi vadījuši arī katedras akadēmijā, atlaisti. Vita Onstrate, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.